Labrīt, labdien, labvakar, skatītāji! Ziemassvētki nāk, bet mēs jau esam atnākuši uz pēdējo raidījumu. Kā redzat, arī mums studijā ir Eglīte. Tas ir maigākai sajūtai. Un mēs varam sākt raidījumu, ieritināties pie siltas tējas krūzes un skatāties. Šodien raidījumā redzēsiet politologu un awesome balle, saruna ar pasniedzēju, Twitter spēks un Ziemassvētku vēlējums. Ziemassvētku gaidīšanas laikā neatņemama sastāvdaļa ir Ziemassvētku balles. Jūs domājāt, ka mēs pieteiksim sižetu ar kādu deju vai vēl kādu muļķīgu izdarību, bet nē, vienkārši tāpēc, ka es neietilpstu kadrā un esmu pārāk garš. Viņš vienkārši nemāk dejot. Nu, labi, jā, tā ir. Bet paskatīsimies, kā veicās politologiem viņu Ziemassvētku ballē. Atrodamies ikgadējā politologu ballē, kas šogad notiek gada melnākajā dienā, 13. decembrī, kas iekrīt piekdienā. Tas, protams, mūs neaptur, un mēs dodamies skatīties, kas šeit notiks. Atklāj lūdzu noslēpums, kādēļ tu esi kļuvusi par gada studenti. Ja godīgi no vienas puses, tas man pašai bija liels pārsteigums, tāpēc, ka man liekas, ka parasti par gadu studenti tomēr kļūst maģistri, jo viņi jau ir paspējuši savu vairāk pierādīt. Bet, nu, es pieļauju, ka tā kā gada studentam ir jābūt ar, manuprāt, ar sasniegumiem mācībās un arī tajā visā ārpus dzīvē, tad, nu, droši vien arī tādēļ. Nu, melnam kaķim es tomēr ticu. Es nezinu, vai es ticu, bet droši paliek droši ar kreiso kāju trīs reizes atkāpjos un trīs reizes pārspļauju pa kreiso plecu. Ja ir, kur spļauju, ir Čērčils teicis, politiķim jābūt ļoti gudram. Viņam jāparedz, kas notiks rīt, pēc nedēļas, pēc mēneša, pēc gada. Un tad, kad nekas no tā nav piepildījies, tad jāprot izskaidrot, kāpēc nekas nav noticis. Un atkal jums politologiem ir jābūt klāt un jāpalīdz. Un ja kļūdīsties, vismaz mums, politiķiem, būs iespējams pateikt, tie politologi mums devis sliktus padomus. Tas stāst mums lūdzu, cik izdevies vakars līdz šim tev pašam? Nu, man personīgi šeit, ka vakars ļoti izdevies. Man liels prieks, ka ir patiešām liels cilvēks, kā dzērties kaut kur pāri. Pār 150 cilvēkiem, es ļoti priecīgs par to. Arī skatos, ka cilvēki, kas ir atnākuši, viņi patiešām apmierināti. Visiem patika oficiālā daļa. Skatos, ka šeit saviesīgā daļā tiešām cilvēki ir apmierināti, viņi bildējas. Tagad ar nepacietību gaida neoficiālo daļu. Es domāju, nu, ka neoficiālā daļa būs vēl augstākā līmeņa, un viņus vēl, kā saka, pacels un liks justies vēl labāk. Man ir ļoti lielisks emocijas, jo es atnākot šo balsu, satikus visus savus bijušos kursu biedrus, kā arī savus pasniedzējus un skolas biedrus. Man tiešām ļoti patīkams emocijas. Es pirmo reizi esmu kā absolvents, tāpēc tāds mazliet dīvainas sajūtas, bet vispār ir patīkami redzēt, tas tāds kā atkal satikšanās variants ir priekš mums. Izbaudiet savus šos trīs studiju gadus, jo tie īstenībā paskrien ļoti nemanota. Un tā, ka jums jau gribas absolvēt tādu sajūtu, kad varbūt vēl vajadzētu vēl kādu gadu pamācīties. Lai jums visiem jauki svētki, pēc svētkiem nāk sesija, un lai jums tā ir vēl jaukāka. Un tur, jā, lai jums veicās, jo veiksmi noderēs. Šis politologu balles ir labas ar to, ka viņas notiek. Vienu nedēļu pirms tā laika, kad katru gadu notiek visās citās vietās korporatīvās dzeršanas, kas nozīmē to, ka mums ir iespējas šeit sanākt kopā, satikt gadiem neredzētus kolēģus, ar kuriem tu sēdi blakus kabinetos. Ar politologos ballēs ir iespēja noraudzīties studentos un jo īpaši studentēs, kuras, kā saka, šodien ar savu izskatu. Mazliet viņa atšķirās no savu ikdienas outfit. Studenti sako līdzi jūsu sabiedriskajai dzīvei, arī ekrānos. Un tāds mazs jautājums, kur jūs likāt suņu būdas dāvāto dāvanu? Domāju, to šņābi vai to? Šņābis man stāv mājās plauktā, jo es īpaši nedzeru šņābi, īpaši vēl latviešu šņābi, bet to savu dog tag, tas man ir šeit augšā kabinetā, ja vajag, es varu pat atnest parādīt.
Tad varbūt tās uzmundrinājums studentiem jauno gadu uzsākot? Studentiem ir uzmundrinājums jauno gadu uzsākot ir primāri tāds, ka izmantojiet to laiku, kamēr jūs esat studenti, jo pēc tam tā dzīve var īstenībā nemaz nebūs tik ārkārtīgi priecīga un jauka. Izmantojiet šo te laiku visādā ziņā, mācieties, pa brīdīm arī tomēr kaut ko padariet, kā saka, lai iepazītu savu, kā saka, pārējos dažādas dzīves apstākļus, bet izmantojiet to laiku, nenoguliet viņu. Es saprotu, ka no rītiem patīk gulēt visiem ārkārtīgi daudz, bet esiet tik laipni, neguliet, dariet kaut ko, izgulēties varēsiet vēlāk, dariet kaut ko. Beidz apsīšot, esmu Sindija Bokāna no Politologa balss tiešajā. Turpinot tādā pašā garā par Ziemassvētku ballēm un izpriecām, mēs paskatījāmies, kā veicās studentu integrētajai komunikācijas aģentūrai OSM. Savā nozarē, savā izvēlētajā reklāmas vai sabiedrisko attiecību nozarē. OSM aģentūrā ir ļoti, ļoti forši kolēģi, ar kuriem tev saiknes ir vēl šodien. Un tāpat arī mūsu mentore Antra ir lieliska pasniedzēja, kura spēs tev palīdzēt kurā brīdī un iedrošinās tevi darīt lielas lietas. Katrā ziņā OSM, kā savu veidu komunikācijas aģentūra, pirmkārt ir pirmais tāds modelis Latvijā, funkcionējošs modelis, tas ir pilnīgi skaidrs un pilnīgi noteikti tikai augošs. Tāpēc vien viss labie vārdi OSM un iesaku. Zaudētājs, manuprāt, nav neviens. Un ko OSM tev jau ir devis? Milzonīgu praktisku zināšanu bagāžu. Nu, tā ka, ja man pirms tam bija kaut kāds teorētisks pamats, uz kur es varēju atsaukties, tad tagad es zinu, kā lietas darīt arī praktiski, kā nebaidīties no tā, ko es daru. Pirmkārt arī uzticēšanos sev un ticību sev. Vienā teikumā, kāpēc studentiem ir jāizvēlās tieši OSM, nevis kaut kas cits? Elementāri. OSM ir jāizvēlās visiem tiem, tieši Latvijas universitātes sociālo zinātņu fakultātes studentiem, kas nevēlas, teiksim tā, fokusēties tikai uz akadēmisko pusi, jo nav noslēpums arī, kas varbūt daudz tikai atklāja vēlākos kursos, pārlasot savus studiju līgumus, ka galu galā Latvijas universitāte ir akadēmiska universitāte, un šī programma arī ir akadēmiska. Bet ar visiem akadēmiskiem labumiem un standartiem un zināšanām, ko mēs iegūstam, tikai, manuprāt, ar OSM un vēl pāris atsevišķiem studiju priekšmetiem, kas ir pieejami šajā fakultātē, mēs iegūstam to realitātes sajūtu. OSM ir par uzdrīkstēšanos. Un tāpēc es ārkārtīgi aicinu studentus, kuri ir gatavi uzdrīkstēties, domāt savādāk, strādāt savādāk, būt citādi, nākt uz OSM. OSM ir par uzdrīkstēšanos un par vēlmi būt labiem, interesantiem, spēcīgiem, komunikācijas industrijas speciālistiem. Šogad skatītāji mums jums ir īpaši dāvana Ziemassvētkos tikai pirmo un vienīgo reizi rubrika DJ Pankūkas. DJ Pankūkas.
Mēs cepam tādas biezās pankūciņas, amerikāņu pankūciņas, čempionu pankūciņas. Amerikāņi ir čempioni, patrioti. Esmu pamanījis, ka ēdieniem svarīgi ir tas, lai cilvēks ir izsalcis. Tāpēc es dažreiz esmu pamanījis kulinārijas šovos, daži arī to ir sapratuši, tāpēc viņi nobadina tos cilvēkus. Visvairāk man patīk Mārtiņš Rītiņš. Viņš ir mans alks. Es mēģinu viņam līdzināties virtuvē. Man laikam garšo cati kartupeļi, tā kā gatavo mana vecmamma. Tad es īsti tā nemāku, bet līdz ar to tādi cepti lidiņā tādus arī līdzīgus var dabūt. Man liekas, viņi izmanto manas vecmammas receptes, jā, bez autortiesībām. Two to go! Kā saka kamīši. Banānu nogriezt un pieliekt pēc tam otru. Kas ar banānu jādara? Jā, es varu nogriezt. Salīdzinot ar citiem gadiem, studenti uzvedas apmēram kā parasti, bet vislabāk jau var saprast, kā viņi uzvedas tad, kad viņi atsūta gala darbu vai uzraksta eksāmenu, bet tas vēl viss priekšā. Varbūt ir kāds mazais noslēpums, kā labāk sagatavoties mums eksāmenam jūsu kursā? Ēst amerikāņu pankūkas pirms tam, tas vislabāk palīdz šitādas. Vajag pagatavot, jums vajag nopirkt visiem tādas panniņas, banānu, sajaukt mīklu, sadaisīt šitādas pankūkas, salikt banānu iekšā, un tad ir ideāli. Es zinu, cik daudz vēl jābar pietiks gan jau. Es daudz pietiks. Tātad tur ir trīs pankūkas, pa vidu ir banāni. Virsū ir karamele, virsū var likt pēc izvēles arī šokolādi, zemenes, nu ko nu grib, un pūdercukurs. Varbūt, ka nav pats veselīgākais ēdiens, bet noteikti visgaršīgākais. Tad kādu nosaukumu dosim šim salikumam? Amerikāņu sapnis. Tas ir amerikāņu sapnis mums. Nākamā mūsu spēlēja galvenajā LBL līgā? Es esmu trīsreiz spēlējis. Tādu mērķi man nav vairāk. Es jau esmu pamēģinājis, nekas man nesanāca. Nesanāca vienreiz, nesanāca otrreiz. No, trešajā reizē es jau sapratu, ka varbūt tā nav nejaušība, ka nesanāk. Tā ka ne, bet mērķi man varētu būt divi vai trīs. Drīkst, nedrīkst atklāt. Drīkst. Viens varētu būt daudz bērnu, un otrs es gribētu uzrakstīt grāmatu. Nevis tādu akadēmisku, bet vienkārši grāmatu. Tur es gribētu tajā grāmatā izpaust to savu sajūtu par dzīvi. Un tad paskatīties, cik lielā mērā tā sajūta sakarīt citiem cilvēkiem, vai viņus tas uzrunās vai nē. Šeit ir ļoti, ļoti garšīgs pankūks. Prasiet amerikāņu sapni, tad es pārtraukumu atnākšu starpbrīdī jūs teicu. Es kā pankūku šefovārs gribētu novēlēt visiem svētku laikā, lai jums atrodas kāds brīdis mierīgi padomāt, apstāties un noteikti, lai izdodas satikt visus tos cilvēkus, kurus jūs tiešām gribat satikt. Paldies, darbie skatītāji, ka jūs ziedojāt un zvanījāt, lai Ieva varētu atveseļoties no Twitter atkarības. Jūs saziedojāt tieši šitik daudz! Necik! Tad pēdējo reizi šajā sezonā apskatīsimies, ko raksta Twitteris. Čau, Hobbit! Ar jums atkal kopā ir Twitter spēks. Kurš gan cits, kurš jums pateiks nelielus jaunumus un... Kā jau zinām, ka jaunais gads vairs nav aiz kalniem, tāpēc es un mūsu komanda pazudīsim uz diviem mēnešiem, varbūt pat mazāk, varbūt pat vairāk. Tā kā lūdzu neskumstam, ir tādi, kas tvīto, jo, haidī, jaunais gads ir pienācis. Jā, mēs to zinām, ka jaunais gads ir pienācis. Bet kāpēc to tvīto? Kāpēc nevar aiziet ar mīļajiem, padzert kafiju, padzert tēju, padzert šampiņu vai vienkārši iztusēties vecrīgā, piedzerties līdz kliņķim? To, ko es iepriekš minēju, tas bija diezgan pārspīlēts, bet jā, tā arī jaunieši dara. Pēc jūsu vēlmēm mēs uztaisījām vēl vienu otro Twitter battle. Kāpēc? Tāpēc, ka tas bija interesants. Jums tas patika? Nē! Tas nozīmē, ka jūs gaidīs interesanti tvīti, foršākie tvīti un tvīti, kuri savā ziņā ir ar humoru piegaršu. Hei, hei! Šodien Twitter battles notiek augstskolas gaitenī. Mēs gribam parādīt to, ka Twitterim var piekļūt te jebkur. Augstskolas gaitenī. Nu ko?
viens, divi. Čigāmiņā. Akmeņš ķērš papīrītes, viens, divi, trīs. Akmeņš ķērš papīrītes, viens, divi, trīs. Akmeņš ķērš papīrītes, viens, divi, trīs. Yes! Beidzot, šī ir mana reize. Sniedziņš krīt lēni kā zīts. Nosalis sunīta strīts. Mans kaķis paliek traks. Trīs jūs izsaukuma zīmītes un rēcīgā sēņa. Un pēc tam veselu mēnesi tā meitene neko nepītoja. Kamēr vieni skatās viens pats mājās, citiem notiek tāda ballīte, kuras efekts visticamāk būs viens pats kājās. Radoši. Mamma aizsūtie gulēt skumīgā sēņa. Nevarēšu paskatīties tev, rēcīgā sēņa. Čaks Noris iebāga pirkstus rozetē un nosita elektrību. To kaut kāds aktuāls. Nesam bijis. Kamēr Elīna guļ, krīt valdība. Vairāk gulēs, vairāk nokavēs. Ak, Elīna, Elīna. Atradu vecā ziemas jākā piecīti. Saki, ko gribu, bet garderobē strādāt ir labi. Ar Betiju runāja pa skūpu. Rasas nebija. Skumīgā sēņa. Rasa pavulēna. Ja tu šito lasi, tad tu esi resna, rēcīgā sēņa. Noslēgsim ar kaut ko vēl rēcīgāku, proti. Taroso Bormanis parāda, kā izskatās meitenes mūsdienās. Jā, mums ir pirmais heiteris uzradies. Tas ir vēl grāsveids. Labi, nu, to jau mums laiks tas ir beidzies. Jā, bačis ir beidzies. Jā, izējām ārā no sociālajiem tīkliem, nekad neatstājām tos vaļā. Nu, labi, tvīto ir labi, un tad jau... Tiekamies februārī. Jā, davai, čau. Tev Twitter spēk, kur mana pizza, ne? Jā, paldies par atgādinājumu, Arkādī. Mēs, protams, nuluņojām un neiedevām pizzu iepriekšējos divos raidījumos. Tas nozīmē, ka mēs, mūsu komanda, arī saistībā ar pizzeri, iedosim foršāko, garšīgāko pizzu Annijai spēkai. Bam, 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 bum, bum, bum. Un tāpēc mēs tevi, Annija, apsveicam ar to, ka tu tvito forši un interesanti. Mans laiks ir iztecējis, es nu došos un skatīšos, lasīšu jūsu tvītus. Tas nozīmē to, ka turpiniet tvītot forši, turpiniet tvītot labi. Nu ko, tad jau uz nākamo gadu. Davai, čau! Miglā ietinies ceļš, un es braucu uz Tausti. Pēkšņi, kas tad tas? Priekšā gaisma aust? Gaisma vakarā, tumšā un drēgnā? Ziemassvētki nāk šķidrotā rēgā. Pilmēnes, klusums tāds, ka nav neviena, ceļa nav, tik miglas siena. Nav ne mašīnu, ne balsu, kļūst pat tā kā nedaudz baisi. Pilmēnes, kas ir tas rēgs? Kaišiem pazīstams šis tēls. Staro labestību, garu mīlestību un lielu varu. Ziemassvētki nāk, ir pilmēnes. Ir miers virs zemes un cilvēkiem labs prāts. Miglā ietinies ceļš. Balts klusums, balta gaisma, balts cilvēks, pilmēnes. Ziemassvētki nāk. Novēlu studentiem izturību, mīlestību pret darbu, un bagātu ar piedzīvojumiem nākošo 2014. Gadu. Šajā gadu mījā gribētu cilvēkiem novēlēt vienu vienīgu lietu. Ja mēs pastūties apakaļ uz šo gadu, atrodam vienu, bet tiešām vienu vienīgu lietu, par ko mēs esam šajā gadā bijuši lepni par sevi. Jo cilvēkam ir daudz iemeslu, lai viņš saskumtu, sabēdātos, varbūt domāt, ka viņš nevar un nespēja un nekas viņam nepienākas, bet noteikti ir viena lieta, vismaz viena lieta katram cilvēkam šajā gadā bijusi tāda, par ko viņš ir lepns un lepns par šo gadu un par to, ko viņš spēj izdarīt un ko viņš var izdarīt. Un es ticu, ka arī pasūties gan uz sevi, gan pasūties arī uz citiem apkārt un ieraugot viņos šo vienu vienīgo lietu, mēs izkļūsim mazliet viņu labāki. Mieru virs zemes un cilvēkiem labu prātu Ziemassvētkos. Sveiciens Ziemassvētkos. Šajos Ziemassvētkos es novēlētu visiem Latvijas meteorologiem paziņot pārējiem
ka Ziemassvētkos būs balts sniegs. Paldies, skatītāji, ka bijāt ar mums šajā sezonā. Paldies, ka spiedāt podziņu patīk Facebookā, sekojāt mums Twitterī, subskraibojāt YouTubeā, sekojāt mums arī Instagramā. Turpiniet to darīt, jo nekas jau nebeidzās. Priecīgus Ziemassvētkus, laimīgu jauno gadu un tiekamies jau nākošu gadu. Atā!